kaķa kāposti. Garausim apnika dienu no dienas ēst āboliņa lapas un graust alkšņu mizas. Viņš ielavījās zemnieka sakņu dārzā un pamīlojās pie tikko iestādītiem kāpostiem. Kad zaķis bija labu tiesu, jauno sulīgo lapiņu nošķinis, gadījās iet garām zemniekam. No brīnumiem tas sasita rokas kopā un atplēta muti vaļā. Tā jau nošķīs visu dārzu. Vadzi garausi tas uzrunāja zaķi, kas pāēdis pašlaik bija apsēdies un slaucīja muti. Stādot tava tiesa gan nav ierēķināta. Ja tu tagad nograuzīsi mazos stādiņus, tad man te neizaugs neviena galviņa, un es rudenī nevarēšu kāpostus ieskābēt ziemai. Ieskābēt, zaķis brīnījās. Kāpēc kāposti jāskābē, tie tāpat ir garšīgi. Ak, tagad tie nav pusi tik garšīgi, kā ieskābēti. Vai zini, tagad tu labāk liec manu dārzu mierā, bet atnāc ziemā. Tad es tev došu nogaršot skābus kāpostus. Zaķis arī nosolās dārzu vairāk nepostīt. Kas tad vasarā bēdas? Āboliņa pilni lauki, pļavas pilnas zāles, var dzīvot asti kuldams. Ja tikai šī bijusi garāka. Bet ziemā zaķis pie zemnieka klāt kā saukts, lai dodot skābos kāpostus. Iedot zemnieks vienreiz, zaķis otrā dienā atkal klāt. Tā un tā vasarā šis esot bijis tik labs, palīdzēja zemniekam dārzu taupīt, lai nu atmaksājot šo labos sirdi, kad ne lāga sūniņas nevarot no sniega apakšas izkasīt. Baro zemnieks zaķi dienu no dienas, bet redz, šepēc Ziemassvētkiem kāpostu kubuls tukšs. Un kur nu vēl ziemai gals? Pietrūkst abiem garšīgās ēsmas. Pavasarī zemnieks saka zaķim. Paklau, sābri, tev jau lielāki lauki nekā man, vai tu nevarētu sēt kāpostus pats savā zemē? Man nav kāpostu sēklu, zaķis bēdīgs atzīstas. Braucu uz Rīgu, es arī katru pavasari braucu pēc kāpostu sēklām uz Rīgu. Zemnieks domā, ka ticis no zaķa vaļā. Domā, kur tāds zaķis naudu ņems, iesēdīsies vilcienā bez biļetes, ieliks vīru cietumā. Tad izstrēpsies tur skābus kāpostus, tā, ka vēlāk vairs tiem virsū neskatīsies. Bet šis zaķis nebija no muļķējiem, kaut gan ausis tam ne par sprīdinu vīsākas kā citiem zaķiem. Aizcilpo viņš uz staciju, gaida vilcienu, gaida un skatās, kurš braucēs pienākt, tas nopērk biļeti, kurš pienākt, tas nopērk biļeti. Ko jūs darīsiet ar tām biļetēm, apjautājās zaķis? Brauksim uz Rīgu šī atbild. Vai bez biļetes nevar? Zaķim tā jocīgi paliek ap sirdi. Bez biļetes nevar. Tādu nešpetnību. Cilpo no atpakaļ. Rīgu neredzējis un kāpostu sēklas nedabūjis. Zaķim sirds sāp, kā aizspērnš sašauta ķepa. Viņš nosēžas uz ceļa stabiņu un rauš no acīm asaras. Te pie pašas garās auss atskan negaidīts sauciens. Suņi! Zaķītim lipa kļūst augsta, viņš gribētu mukt, bet paliek uz stabiņa kā piesalis. Ak, tu brīnums! Kaucei nav visuņi, bet mazas glītas mājiņas uz riteņiem piebrauc pie stacijas. Ļaudis steigšus raušas pa kāpnēm iekšā. Ak, tad tā, brauc uz Rīgu, domā zaķis. Laimīgu ceļu viņš uzsauc iekāpējam un vilciens sāk kustēties. Pag! Es varētu pavizināties līdz putna gāršai, zaķim pēkšņi iešaujas prātā. Viņš uzles uz kāpnēm un brauc kā kungs. Ē, šitā līdz Rīgai dabūt izvizināties, nopūšas zaķis. Tad manā zaķa mūžā vairāk nebūtu ko vēlēties. Zaķim tā patīk vizināties, ka viņš aizmirst pie putnu gāršas nolēkt. Vilciens tuvojas stacijai. Vai dieniņ, vai manā zaķis, tūlīt nāks ārā konduktors un saņems mani ciet. Vilciens apstājas tik strauji, ka zaķis noveļas no kāpnēm kā maisis. Tūlīt arī konduktors var vaļā durvis un laiš iekšā jaunus braucējus. Pat tam zaķis jau atžilbis. Hehe, šitā var aizbraukt līdz pašai Rīgai. Nu ir meistaram amats rokā. Tikko vilciens tuvojas jaunai stacijai, zaķis nolec, tikko sāk kustēties, zaķis jau sēž uz kāpnēm. Gari pūzdams un smagi elzdams vilciens ieripo Rīgā.
Zaķis uzmeklē sēklu tirgotavu, ko tur daudz gudros, ies tik iekšā un prasīs kāpostu sēklas. Bet tirgotājs visas sēklas pārdevis pašlaik saukla kopā pabiras. Ko jaunkuts kungs vēlas? Pa tirgotāja vīzē tas laipni noprasa. Kāpostu sēklas, zaķis bailīgi tikko dabū pār lūpām. Kādu kāpostu sēklas jauns kungs vēlas? Mums ir galviņu kāposti, puķu kāposti, rožu kāposti, kacēnu kāposti. Varbūt jauns kungs ņems kacēnu kāpostus, vasarā varēst lapas ziemā graust kacēnu. Nu, tas gan ir blēdis, zaķis nodomāja. Visādu kāpustu slēg sēklas piesole, bet par visgaršīgākajam nevārda. Un citādu kāpostu sēklu jums nav, viņš viltīgi noprasa. Nav, pārdevējs noplātīja rokas. Es gribētu skābu kāpostu sēklas, jau drošā uzstājas zaķis. Tirgotājs pavīpsnāja, šis pircējs acīm redzot bija galīgi uz zaķa. Ak, skābu kāpostu, pavisam saldā balsī iesaucās tirgotājs. Jā, tās mēs dodam par velti. Viņš saslaucīja sēklu pabiras papīra maisiņā un pasniedza zaķiem. Šedēls bās ķešā, ap vasarsvētkiem iesēja, ap jāņiem ievēdīsi skābus kāpostus. Zaķis laimīgs brauc mājā, iesēja kāpostus mitrajā mežas liekņā, pats sēdēja klāt un uzmanīja, lai putni neizkasa. Lai kurmie neizrok, lai kazas neapgrauž. Sieva tos ravēja no rīta līdz vakaram, bērni stiepa ūdeni un laistie divreiz dienā. Tikai tad, kad trīlapainie kāposti sāka laisties ziedos, zaķis pirmoreiz nogaršo jauno ražu. Lai mani vilks sapēt, ja tie nav skābi kāposti, iesaucas zaķis lēnām sūkādams nokosto lapiņu. No arī zaķeni un zaķēni saklupa kāpostu grētā. Un slavēda mēda skābus kāpostus vasaras laikā. Nu zaķis kļuva lepns un lieliks kā tīteris. Visus aicināja uz skābu kāpostu mielast un stāstīja, kā bez naudas izbraukājas Rīgu, kopš tā laika skābās meža puķītes sauc par zaķa kāpostiem, bet braucējus bez biļetēm par zaķiem.